Re! Viss ēters ir te! Sabiedrisko mediju un Ziedot LV rīkotais ikgadējais labdarības maratons dod 5 tuvojas finišam. Sākas pēdējā diena, kad Stikla studijā Doma laukumā darbojas 5 LV DJ, aktualizējot tēmu par palīdzību Ukrainas kara bēgļu bērniem. Līdz vakar vakaram šim mērķim bija saziedot vairāk nekā 401 tūkstots eiro. Un Ziedot LV ir saņēmis 340 palīdzības pieteikumus, vairāk nekā 500 ukraiņu bērnu pusaudžu un jauniešu pamatvajadzību nodrošināšanai. Un pašlaik mēs esam sazinājušies ar Radio 5 LV ēteru personību Martu Grigali. Labrīt! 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 Labrīt. Maratons šodien noslēgsies, nu kā tu teiktu, cik intensīvs tas ir bijis līdz šim, vai ir sajūta, ka misija būs piepildīta? Ir bijusi piepildīta katra maratona minūte un katra stunda. Mēs esam tiešām darījuši tik, cik nu vien ir iespējams, un vairs nav, arī pirms tam nebija, bet nu vēl mazāk ir jebkādu vispār šaubu par to, ka šis bija vajadzīgs un ir pilnīgi pārliecība par to, ko mēs darām, un es ļoti ceru, ka mūsu klausītāji, mūsu skatītāji jūtas tāpat. Šīs nedēļas laikā noteikti ir nācies uzklausīt ārkārtīgi daudz un visdažādākās atziņas un pārdomas gan no ziedotājiem, arī no cilvēkiem, kas cietuši karā. Bet saka, lūdzu, vai visā šajā atziņu jūrā vai ir kāda tāda stīga, kas viss jūtamāk iezīmējās? Nu, viena stīga, kas iezīmēs ļoti no Ukraiņu puses, runājot ar viņiem. Viņi tiešām ir nenormāli stipri. Viņi īpaši neizrāda savu vājumu un gandrīz visi kā viens nāk šeit un stāsta savus stāstus, kurus tiešām ir grūti emocionāli uzklausīt. Gribas just līdzi un nāk raudienas tos dzirdot, kam viņi ir gājuši cauri, bet viņi saka, bet viss ir labi, mums viss ir kārtībā, paldies jums, latviešu, par palīdzību. Mēs uzvarēsim un viss būs kārtībā. Viņi nāk ar tādu dzelžainu pārliecību, kur mēs tiešām varam no viņiem mācīties. Savukārt, runājot ar ziedotājiem, lielākoties tas, ko mēs dzirdam, ir tas, kāds ir sākumā bijis izmisums un apjukums sākoties karam, un ka vienīgais, kas ir spējis kaut cik šos cilvēkus nomierināt, ir bijusi rīcība. Un tas ir tas, ko stāsta mūsu ziedotāji, ka viņiem šajā laikā palīdz kaut ko darīt. Uzdot savu jautājumu, kā es varu palīdzēt, kā es varu būt noderīgs. Un tad visas šīs mazās lietas tomēr saliekot kopā, mēs arī tiekam uz priekšu un no mums ir kāda jēga. Tā kā jā, nekas nav piliens okeānā, tam visam ir nozīme. Kā tu sajūti cilvēku atsaucību? Es saprotu, ka ikdienu tā summa saziedotā apmēram par līdzīgu daļu pieauga, bet kā iepriekšējā gada maratona parāda, tad pēdējā dienā tomēr pārsteigumi mēdz gadīties. Tur tāds izrāviena lieciens arī mēdz notikt. Kā izskatās, kā būs bijis beigās? Tas ir jau par šo vakaru, mēs varam tādu prognozi pat izteikt. Nu, mēs ar kolēģiem, protams, jau liekam likmes. Mums ir totalizators. Mēs ceram uz rekordu. Un tiešām tā summa jau šajā brīdī ir ļoti iespaidīga. Es negribu tagad publiski minēt, kas būs noslēgumā, bet ir sajūta, ka mēs tiešām varēsim palīdzēt ļoti daudziem cilvēkiem, par ko milzīgs paldies. Starp citu, viens no kolēģiem, kas nav jums līdzās Stikla studijā, bet kurš ļoti ātri skrien un izrādās garus gabalus arī spēja noskriet, tas ir Toms Grēviņš, viņš skrien maratonu par katru noskrieto dienu, kad kompānija viņiem papildina ziedojumu klāst par 10 000 eiro. Vai ir sanācis nu, tagad pēdējā laikā sazināties ar Tomu, lai uzrātu, kā tad viņš jūtās, kāds noskaņojums? Jā, mēs ar Tomu visu laiku esam kontaktā un, protams, viens ir tas, ka mēs sazināmies ēterā, un tad es viņam sūtu arī ziņas, no es viņam rakstu privāti to, bet vai tiešām viss ir kārtībā, tu nemānies, un tā kā viss ir okei, tu vēl esi divs. Jā, nu viņam viss ir labi, viņš nesūdus, viss ir kārtībā, un viņš ir gatavs arī pēdējiem maratonam. Tā kā tiešām abrīnojama izturība, Toms. Septītais šodien, maratons 7 dienu laikā, tas tiešām vienreizē. Mēs pieteicām arī, starp citu jau sākumā, jā, ka šī ir pēdējā diena, pēdējā iespēja arī ziedot, bet laikam tā jāprecizē pēdējā diena ir, kad jūs esat Stikla studijā, bet es pieļauju, ka tās ziedošanas process, tieši tāpat kā ziedoto dziesmu atskaņošanas process, nu gluži nebeigsies līdz ar šo vakaru, kad jūs ejat laukā no studijas. Jā, protams, Ziedot LV, jā, un viss šis notiks vēl līdz pat zvaigznes dienai.
Tā kā ziedojumi turpinās pieņemt. Un jā, starp citu, pieprasītāko dziesmu tops arī būs 31. decembra vakarā dzirdams 5 vētrā. Ko mēs, protams, gaidām šovakar, lai uzzinātu, cik tad ir bijis kopējais ziedojums skaits. Nedēļas laikā skaidrs, ka atsaucība ir milzīga. Par to paldies katram ziedotājam individuāli. Paldies jums par veselu nedēļu stiklu studijā, par būšanu kopā, par runāšanu ar mums visiem. Par īpašo maratonu igadējo. Paldies, Marta, par sarunu. Tas ir prieks un gods. Paldies. Jā, paldies. Atā. Marta Grigāla, 5 LV personība. Tātad dod 5 labdarības maratons vēl šodienu. Turpināsies un jāatgādina, ka arī Latvijas televīzijas pirmajā kanālā šovakar pēc 9:00 tiešraidē būs vērojams dod 5 noslēgums. Un nu, tad arī, protams, plašāks gan emocionāls, gan faktoloģisks apkopojums par aizvadītajām